Re! Viss ēters ir te! Gadu no gada jauniešu koras balses cieta Ziemassvētku koncertus un katru reizi meklē ko jaunu un nebijušu. Ko viņi sameklējuši šo koncertu 21. Gadā un kas ir palicis nemainīgs? Rīgas Svētā Pestītāja baznīcā skaidroja Andrejs Valmārs. Te skaņdarbi un atmosfēra baznīcā saplūst vienā veselumā. Ziemassvētku balsis ir skanisks stāsts, kurā koris gan dzied viens pats izpildot akapella dziedājumus, gan arī pašu skanējumam mijoties ar solistu un instrumentu balsīm. Vienojošais šīm visām balsīm ir sajūtas. Mums vienmēr ir tā, ka pirmais koncerts ir tāds svētsvinīgais, jo parasti mums neplaudē. Un tad viņš tāds kluss un mierīgs, bet man liekas, šim te pārdomu laikam tas pat ir īstenībā ļoti atbilstoši. Nevienmēr tas ir viegli koristiem, jo gribas iekrekšķēties, bet īsti nav kur, jo visu laiku ir jādzied. Tā kā tas jaunais ir labi aizmirst vecais, jo gan ir jauna auditorija, gan arī cilvēki, kas nāk jau katru gadu. Šajos Ziemassvētku koncertos ir tradīcija – pašu koristu ceptas piparkūkas. Šo repertuāru dziedot jūs arī, varētu teikt, izdzīvojat Ziemassvētkus, jā? Jā, ir tīpaši 25. Decembrī mums ir nakts koncerts, jā, un tad ir tīpaši ap vieniem naktīs, kam pēdējā dziesma, klusa nakts, svēta nakts. Nu, tā ir tā mana Ziemassvētku sajūta, kas man ir jau 5 gadus, un es domāju, būs vēl kādu laiku. Nu, jā, to sajūta ir aprakstīta, bet tā ir mana Ziemassvētku sajūta jau vairākus gadus. Gan noskaņu kor mūzika, gan arī izcilā britu komponista Johna Rattera Glorijas skaņu plūdums ļauj katram pašam atrast sevi pārpasaulīgo. Tiešām tiek aizskatas dvēseliskas stīgas. Es nepārtraukt domāju par to, cik forši bija dziedāt korī un cik ļoti svarīgas ir ģimeniskās vērtības. Un tieši caur šādiem koncertiem tiek izjustas ļoti, ļoti sen neaizskatas stīgas. Jā, nu mūzika alles ir pārpasaulīga. Savādāk viņa nevar būt. Un šeit, šajos koncertos tiešām, nu, Tā tiešām jau ir tradīcija, katru gadu šeit nākt, jau 11 gadus. Nu, tas ir tāds labs ievads svētkiem vienmēr. Andrejs Valmārs, Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.